Otro spēli pēc kārtas Zemgalē Lūdzu hokejisti spēja panākt uzvaru pret HK Liepāju. Šoreiz rezultātu 4-3. Līdzīgi vakardien lielu pienesumu uzvaras kārdināšanā paveica uzbrucējs Frenks Razgals, kurš uzņēmās līdera lomu un guva divus vārtus. Pilnu spēli šodien vārtos aizvadīja otrais vārtsvars Marijus Bajarons galējs un tieši viņš tika atzīts par spēles labāko spēlētāju. Pastāst, ar ko šodien spēle atšķirās no vakardienas? Šodien spēlē mēs bijām koncentrētāki. Video analīzē arī mums treneris izklāstīja spēles turpmāko gaitu, kā šodien vajadzētu uzlabot, pie kā jāpiestrādā atšķirībā no vakardienas spēles. Un mums arī bija uzdevums izpildīt trenera uzdotos mērķus darbu. Bet trešā izdaļā, kas mums norika? Nu, tas tāds grūts jautājums, jo nu, mēs it kā neatslābām, bet tai pašā laikā viņi kaut kur mirklī uz brīdi bija tā kā, tādi pozitīvākām emocijām apņemti un vairāk tiecās pēc tiem gūtajiem vārtiem. Un mēs bišķīt mazliet kaut kā nebijām, tā kā, nu, uz brīdi bijām atslābinājušies pie tāda rezultāta. 4-0 iesākām ļoti labi, bet nu, viss labi, kas labi beidzas, uzvarējām. Daudz spēks prasīja spēles? Protams, mums jau bija jau skaidrs, ka šīs spēles, abas divas spēles pat Liepājai būs jau tā kā gatavošanās play-offam, play-off spēles. Un mēs jau arī gaidījām šīs abas spēles un spēlējām arī. Un visu darījām tāpatās, kā nu, gatavojamies play-offam jau pamazām.